Paldies par šo uzstāšanos. Zāle bija sajūsmā un aplaudēja un smējās. Centos iepriecināt kaut ko. Mēģināja atbildēt brīžiem uz jautājumiem. Bet man vēl daži jautājumi, ko es gribētu uzdot pēc tam. Viens ir tāds, kā jums šķiet, cik daudzi no klausītājiem pēc jūsu uzstāšanās kļuva gudrāki? Tātad tāds jautājums man nepastāv. Ir tā, kā ir. Lietus līst, vai tur būs sēns, vai nebūs sēns, lietas par to neuztraucās. Bet cilvēki mainās. Jā, bet izmaiņas noteikti ļoti lēni. Viens no maniem skolotājiem, droši vien, ka tu arī viņu zini, piedod, ka es uz tevi uz tu, guru Rinpoče Padmasambhava, viņš teica, nav svarīgi, kas bija pateikts. Nav svarīgi, ka tas nav, ir svarīgi, ka esam pateicis, nav svarīgi, ka jūs neesat to sapratuši. Šodien neesat sapratuši, bet to neviens jums nevar atņemt, ko jūs esat dzirdējuši. Tas nozīmē, ka es, piemēram, lasu epifānijas simtiem reižu, es lasu sakrāls tekstus simtiem reižu, un katru reizi man kaut kas jauns. Es domāju, kā es to varēju nesaprast. Un tāpēc ar vienu reizi kaut kas varbūt notiek mazliet. Tas vispār ir brīnums, iedomājies, ka kaut kāds nemateriāls vārds iet prātā nemateriālā, izdara svārstības, un kāds ir pretīgi, tā kā kas kaut ko tā kā saprot un nesaprot. Tiešām vārds aizslēdz un atslēdz. Vārds ļoti saistīts ar prātu, ar apziņu. Un būtībā, jebkurš vārds sevi domāts, lai mēs justos totālāk, pilnīgāk, apzinīgāk, un ļoti grūti piemeklēt vārdus. Un man tiešām tā problēma neuztrauc, jo es kādreiz brīnījos, nu, iedomājos, es esmu nekas, bet Jēzus Kristus bija runājis. Viņš teica, esmu tik ilgi jūs mācīts, jūs man nesaprotat. Pat mēs esam hau teica, ak, jūs stulbā tibetiešu tauti, jūs neko nesaprotat. Ramalinga, nemristīgais dienu, Indijas svētājs, vispār retkuši viņi saprat. Absolūto bezprecedenta līmeni, kuri, kas ir balstīti uz vārdiem, uz darbiem, uz atdzīvināšanu, uz brīnumiem, vienalga cilvēki netic. Un tāpēc es domāju, kad, bet es darbojos tāpēc, kad es kā cilvēku kā pats sev uztveru, kādreiz vajagā vienu vārdu, kas tev kaut ko izdara, un tad tu meklē tālāk šo vārdu, nu, es parāvies kamoliņu, kas tev pašam tā kā ir jāatina sevi, un tad varbūt tas noder. Bet valoda jau ir veidojusies, nu labi, viņa arī veidojusies dabiskā ceļā, izņemot tās valodas, kas radīts mākslīgi, bet principā valoda ir paredzēta saziņai un tam, lai cilvēki saprastu viens otru. Jā, bet ir trīs veidi informācijas nodošana. Kā tu pats zini, augstākais veids ir augstākie avatārs, nekad nerunā, viņi visu nodod Bluetooth sistēmā. Nu, tiešajā Jā, mācības nodošanas. Vienkārši. Mēs redzam jūru, mēs dzirdam, kā suns rei. Un viss saprot, ka tas suns, kas rei. Mēs dzirdam, kā gailes dzied. Un nav vajadzīgi vārnu komentāri. Tā ir tiešā apzināšanas uztvere. Zemāks līmenis ir vārdi un simboli. Un runāšana. Bet cilvēki var runāt dažādi. Un viss reliģijas kaut kā runā, bet nesaprotās. Bet viss ļoti runā un komunicē savu starpā. Bet aiziet kāds pie savu altāra, savu patiesību. Tātad vai augstākajā kosmos līmenī ir tā diferencēšanās? Jā, zemākā līmenī ir, bet šī tiešā uztvere nav saistīta ar vārdu. Vārds ierobežo absolūtu, jebkurš vārds, jo tam nav vārda. Un līdz ar to nākotnes civilizācijai ir jāmeklē šī unificētā prāta, valodas, programmas sistēma, kā visi saprot vienu augstāko inteliģenci, nevis kāds velk savu dievu vai savu realitātes izpratni uz savu pusi. Tas ir neizbēgams civilizācija attīstība tieši uztvere apzināšanās, kas ir aiz vārda, aiz filozofijas, aiz reliģiju dogmām. Būs nākamā civilizācija? Šī nav pēdējā? Šitā būs viena no pēdējām. Viņas ir daudzas. Tieši tas, ko mēs runājam, pat tas nav patīkām runāt, tad, kad
Emanuels Veļikovskis, tāds ģēnijs, viņš uzrakstīja grāmatu Pasaules sadursme. Viņš tika nolādēts visās universitātēs, tika izslēgts ārā. Viņš, Freids, bija viņa draugs, ko es tādu tā grāmatu uzrakstīju, ka viss man nolāda? Ko es tādu pateicu? Es vienkārši analizēju seno mitoloģiju tekstus un uzrakstīju pārdomus, kāda varēja būt kādreiz Saules sistēma, kāds ir bijušas miedarbības, kāds ir bijušas planetāras katastrofas, kā tas ietekmēsīs sabiedrību. Pat Linards Meri, bijušais Igaunijas prezidents, viņa disertācija bija kā meteorīts Igaunijā, kas nokritais salā, ietekmēja etnopsihoģenēzi Igaunijā. Tāda vīra analizē tādas situācijas. Jā, nu, visdrīzāk pēc novārdīšanās vienmēr kāds paliek. Un es domāju, ka nu, tie mūsu bērni ir forši, ka viņi varētu palikt. Es nezinu, kādi mēs esam, bet zinu, aicināt ir visi. Pa lieliem neviens nav vainīgs. Un būs vai nebūs kaut kāda kataklizma, tie neizbēgami procesi, kā notiek augšupējs un lejupējs. Un, nu, kā Lao Tzu teica, kā tu atceries, nu, Dievam cilvēka kā sālam suņi ir. Cilvēka labklājība, emocijas, inteliģence nav atskaits sistēma globālajam networkam, kā jānotiek lietām. Atskaits sistēma ir apziņas inteliģence. Vēl jautājums kā reanimatologam. Vai cilvēku glābt ir jēga? Pie šī jautājuma es strādāju. Es strādāju pie tā visu pasauli strādā, bet es Latvijā cenšos kaut kā pīkstēt par šiem jautājumiem. Bija pasaules ārstu kongress, kur man palūdz uzstāties par, man liekas, saucās laba nāve. Hospis, palietīviem un reanimācijas bērniem. Kā rietuma civilizētā, rietuma pasaulē sāk izprast šīs lietas, cik integrāli, kāds tas ir milzīgs komandas darbs. Tas jautājums par viņu var filozofēt tad, ja tas neskar tavu bērnu vai citu bērnu, bet redzot 30 gadus nāves un ciešanas un glābšanas un neglābšanas ir normālē rietuma pasaule attīstās, paldies Dievam strauji, jā, ir jābūt separācijai, kurš tiešām jāglāb, kas ir ētiski, vai ir ētiski saglabāt morāli, kas tev devis tiesības, tās šausmīgās ciešanas uzturēt, apzināti kaut kādas juridiskas likumu vai kaut kādas morālas vai reliģijas ideja dēļ uzturēt galējās ciešanas un pat runāt cilvēki visvairāk tie, kas neko nesaprot par ciešanām un neredz. Un tā tad dzīvība nav ķermenis, bet apziņa dzīvība ir nepieciešama sajūgsma starp šīm matērijām, lai notiktos, nu, tam, kam jānotiekās, un tāpēc ir jāglēb tas, es uzskatu, tā arī būs nākotnē, kas ir tiešām neatstās ciešanas. Anglijā bija projekts, to norak, kas drīkst vairoties. Vai drīkst vairoties alkoholiķi, narkomāni, visādi tādi zemākas lānas, jo viņi radīs ciešanas. Mēs esam Tatvijā. Mēs aizliedzam padīt automašīnu, ja kāds piedzēries, bet tas, kurš tur visu laiku rāda ciešanas un slimas bērns, tam neatļauj tiesības vairoties. Tas ir nākotnes civilizācijas izaicams, dzimstības kontrole. Nauda normālas valsts iegulda šai diagnostikai. Civilizācijas parametrs ir, lai ir dzimstības kontrole. Kad ir, tu nepiedzims neviens slims, patoloģis, ģenētiski, molekulāri, ģenētiski, chromosomā slims bērns. Tas ir cilvēks parametrs. Ne jau Āfrika, Indija un Ķīna, kas tur notiek, un Āzija. Un, diemžēl, nu, mēs esam, kā es man teicu, nultātība civilizācija, mēs to nekontrolējam. Zem vārda kaut kāda demokrātija, cilvēktiesības pilnīgi, kas neko neizsaka. Tās ir cilvēktiesības tādās ciešanās badā dzīvot. Jūs runājat arī par to, kā mēs skatāmies uz pagātnes medicīnu. Bieži vien kā uz barbarisku, un medicīna visu laiku attīstās, un tie jauni atklājumi liecina par to, ka iepriekšējās pārliecības varbūt bijušas ne tikai kļūdainas, bet arī kaitīgas. Jā, protams. Un, nu jā, tikpat labi ir nākotnes cilvēki uz mums skatīsies, kā uz tiem, kas ir sabojājuši varbūt lietas. Tā man ļoti sāpīga tēma, tic man, jo, kā es teicu zālē, mums tiešām būtu visiem ārstiem jānošājās, ko mēs esam darījuši 80. gados, kad es sāku. Bet ne jau viss bija slikti. Bet tā ir laime, ka ir šī attīstība, tā ir laime, ka
Mazs piemērs, ka mūsu amerikāņu mīļie kolēģi no Kalifornijas māca 90. gados vienu tehnoloģiju, kurā bija ieguldīti nu, tiešām miljoniem naudu, lai pateikt vienu teikumu, ziniet, jums pie šoka jāieliet 20 ml uz kilogramu 20 minūtēs. Vienu tehnoloģiju. Un izdzīvoja 100 000 Latvijas bērnu. Bet es tā stāvēju milzīgi zinātnu miljonu. Un cik grūti bija to pieņemt? Mēs esam joprojām tādi, kas silēzijas audē, ļoti grūti pieņemt jauno. Ir sevišķi profesūrai, ir sevišķi akadēmiskiem spēkiem. Visiem jāatkāpjas, viss grāmatas jāparaks par to, par ko nodarbojas ultra science behind science zināt, kas drīz būs. Bet skaidrs, ka nu, tomēr jādara to, ko tu var izdarīt. Piemēram, Anglijā es lasīju, kādā augstā padomē ir izvirzījums. Nākotnē nedrīz būt neviena grieziena pa cilvēku ķermeni. Viss jāoperēts ar dabiskām atverēm. Ļoti interesants uzstādījums, ļoti liels izaicinājums jaunām tehnoloģijām tā tālāk. Un, nu, diemžēl, tā tas ir, bet mēs esam darbā pārunājuši saviem mīļajiem kolēģiem, nu, vai pēc 2000 gadiem, kā es teicu, kā pa mums smiesies kā pa viduslaikiem. Kaut gan mums neliekas, ka mēs dzīvojam viduslaikos, mums liekas, ka mēs esam normāli attīstīti akadēmiķi, profesori, mums ir demokrātijas sabiedrība. Mēs esam, nu, mazliet attīstīti par mērķītes sabiedrību, savām robežām, tehnikām, tur bija rungs, tai raķetes. Nekas nav mainījies, tā paši mērķīti, kas cīsāks. Bet kas mainīsies pēc 2000 gadiem? Nu, es varbūt kļūdos, bet skatoties, kā bija, kā ir un kā būs, cilvēkam vajadzēs elpot. Ķermeņus varētu satraumēt. Būs jāelpina. Elpināšanas tehnoloģija, kas ir ļoti attīsties mūsdienās, varbūt būs vēl advancētāk, tas nemainīsies. Cilvēkam sāpēs. Jautājums, kā viņi atsāpinās? Ar biorezonansu palīdzību, ar kaut kā neiroķīmisko rezonansu vajadzēs atsāpināt. Būs infekcijas, baktērijas visu laiku kosmosā. Kā tu viņus ārstēs? Ar antibiotiķiem vai ar selektīviem radiovadījamajiem nanorobotiem, kas jau tagad ir frekvenču rezonanses medicīna Amerikā ieliek aklā tādu aparātu, uzlaiž frekvenci un streptokoks nav dažās sekundēs. Nav jāzira antibiotiķi. Tā kā problēmas paliks, viņas būs risināmas daudz tehnoloģiskāk un būs nu, lielākas prognozes un lielāka preventīvā darbība, lai aizsargātu cilvēku ķermeni. Pēdējais jautājums, jums jau jābeidz. Kāds, jūsuprāt, ir medicīnas galvenais uzdevums? Medicīna ir jāapskata holistiski. Cilvēks jau nav medicīna. Cilvēks ir nu, galēji sarežģīta sistēma, kas sastāv no informācijas, apziņas, enerģijas un obaltumiem. Un elektrības un tā tālāk. Un tā tad es domāju, ka medicīnas uzdevums ir nodrošināt šo androīdu, kurā apziņa ir instalēta viņa ilgstamību. Tātad, jo mēs ļoti daudz dzimstam uz zemes, un tad visu lietu es ķermeņus vajag. Tu maini uztaisīt automašīnu, ka tu var braukt, nu, teiksim, tur 800 gadus, pie kā zinātnieks strādā mūsdienās. Tad nevar noliekt ķermeņa svarīgumu tai kopējiem plānam, kā attīstās, un tāpēc medicīna viena no nākotnes profesijām, desmito profesijām nākošajā šajā gadsimtā un nākotnē būs individuālie korporāciju, un ne tikai bagāti cilvēki, protams, kā tas tagad notiek, no Zarebājiem savas institūts, Rockefellerim savu universitāti, un septiņas sirds pārstādīja, tad vienalga nomira. Tad pamaz naudu ieguldīt, es uzskatu, pamaz resursi intelektuālie, vienalga nomirst miljardieri un triljonāri. Tad nezinām kaut ko, mēs daudz ko nezinām, un tad šis izaicinājums ir šī milzīgā informācijas kontrole par notikumiem, kā notiek eksistence, ko es teicu, tātad vai no tevi drāži, no tu drāži eksistence, tagad mūsu izdrāži eksistence, runājot. Un tāpēc šī izpratne, kādā veidā notiek eksistence, no kurienes parādās matērija, kā šī psihoķīmiskā, fizikālā sistēma ir sasaistīta, kā lai viņi pats sevi neiznīcina, kā viņi determinēt, kā atkodēt visu gēnu darbību, chromosomu, molekulārā, ģenetiskā korekcija ir, jau mūsdienās tas notiek. Jautājums, kad viņš neaiztiek cilvēku inteliģents, un tāpēc droši vien
šī sabiedrība būs iznīcināta, jo visi ķūnē iegūda miljardus tajā Androidā, bet ne softā. Tajā nav līdzjūtības, nav morāls, nav izpratnes, nav elementāru kaut kādu nu, līdzjūtības un saprātu pazīmes. Kaut arī mēs skaitāmies, ka mēs esam demokrātiski. Te visi meli, kurām mēs dzīvojam. Vai rietumi, vai austrumi, vai ķīnieši, vai krievi amerikāņi. Visi melo. Visi bruņojos. Visi neviens neieredz. Visi grib iznīcināt un iegūt viņu resursus. Ar vārdu demokrātija un cilvēku tiesības. Tie visi meli. Un tā tad jautājums, tad vai var attīstīties šīs sinerģijas ar tādu kroplu, inteliģentu vai dzīvniecisku prātu un tik ilstoši uzturēt ķermeni? Diemžēl jā. Arī dievi karo savā starpā. Arī viņiem ir problēmas. Kā bits teiciens, pret muļķību paši dievi ir bezspēcīgi. Ja? Nu jā. Un tāpēc, tā kā, ir ko darīt. Būs kam notikt šajā ilūzija eksistencē. Palaim ilūzija eksistencē. Paldies. Paldies tev. Paldies tev. Paldies visiem.